mēs runājam ar tādu Elijas grupas braucēju Jānu Ozoliņu, ilgadējs pieredzējis braucējs, pašlaik tīri bīles, jo kaut kas jau jāredz trasē arī ir. Cik es sapratu, tu esi vainīgs pie šo trases izbūvēšanas mazliet tā kā ne? Bišķiņ, kad ceturtdaļa varbūt jā, 20%. Sabūvēja tagad jau pašam labāk patīk, ne? Patīk jau. Varēja uzlīt to panākt, tad baigais ķepelpus šodien. Kā? Un kāds plāns šodien? Kā vienmēr piedestels, ja? Jānobrauc trīs trases. Nu jā, ir tu pielis, jā. Atenšos nenokrišķi. Nu jā, manīgi. Ok, lai tev veicās, tajā manī. Es tev. Esam Siguldā Koras trasē. Nu jau kā trešo trasu pievārējuši un atrodamies pie Dolomīta sekcijas. Nu un kāds ir viedoklīts ir? Kā būs šodien? Kāda plāna vispār? Dolomīta vispār diezgan labi. Trešā trasa. Jāmeļa draugi diezgan ātri. Varēm šeit īsti nav. Tam diezgan trasa diezgan slāpi. Diezgan daudz ir Dolomīta. Izēja ļoti sarežģīta, pēc tam nāk diezgan labi lecieni. Es domāju, ka vajadzētu būt diezgan jautri. Un kāds rietu šodien izmantosim? Ja palikšu uz vecskrīmiem, tomēr. Vecskrīmiem, jā. Neliksim tās ātrā laika riepas, jā? Sausā laika riepas, tās vēl sausākā laika riepas. Jā. Ok, ieču, veiksim tev, tu jau redzēsi, kā būs. Paldies! Iečā! O, iečā! Don't wanna take a chance on your big romance. Kurš ir nu pat kā atgriezies no Francijas un vēl šur tur pabijis ārzemēs uz pāris nedēļām. Nu kā ir, atbraucis tikko kā uz Latviju, kā tad ir salīdzinot trases Francijām šodien te? Trases ļoti līdzīgas, atšķirās tikai garums. Principā, ideāls treniņš Latvijā šeit ir.
Nu, kā tad tev, ko komandas bērām bija šodien tāds dubļu riepas ieplānots, kā tev šodien ar riepas izvēl? Nu, riepas, domāju, uz putekļēnējām. Putekļēnējām, jā. Tev grieztiem sāniem. Es vienu, ka lieta arī gāja šodien, ne? Jā. Lietas būtu labāk nekā savas flaiķi, ne? Nu, lieta, jā, nu, lietas nav bijis šā nedēļa jau. Un kāds prognozes, kā konkurenti izskatās? Konkurenti daudz, konkurenti visādi. Jāmēģina tik augšā. Nē, lai tev vietās.